Uz saimes sēdi, kurā tika lemti budžeta jautājumi, šodien kuplā skaitā bija ieradušies dažādi Latvijas pašvaldību vadītāji, un viņi Jēkabpils namā bija ļoti pamanāmi. Pat tik, ka saimes priekšsēdētājs Olvita Aboltiņa aizskaitināt pārtrauc saimes sēdi. Kas īsti notika? Arī skaidro Madara Līcīte. Pirms saimes sēdes plenāra sešu zālē bija manāmi liela rosība. Uz sēdi no Latvijas malām sabraukuši pašvaldību vadītāji, lai vēlreiz mēģinātu pārliecināt deputātus, palielināt iedzīvotāju ienākumu nodokļu ieņēmumu pārdali par labu pašvaldību budžetiem. Trijos naktī cēlos un ieradāmies, lai tomēr izteikt savu attieksmi par budžetu 2013. Gadam, jo pašvaldības nav apmierinātas ar visu šo budžeta paketi ar atsevišķiem gan nodokļu ieņēmumiem, gan arī par autoceļu fondu, par sociālo sfēru un citiem jautājumiem. Mēs jau šeit esam visi ar vienu mērķi tikai, kad visu laiku pašvaldības pārdalījums valstī pret pašvaldību, tajā grūtajā brīdī viņš tika sadalīts tāds, kāds viņš bija sadalīts. Un ja tagad saka, ka valstī šī daļa palielinās un tā kā viss notiek uz attīstību, tad pašvaldībai paliekot tādā pašā līmenī un nākot klāt ar vienu jaunas funkcijas, jo tagad arī to, ko runā arī sociālo bērnu pabalstu, tad tas arī nāk uz pašvaldībām. Mēs vienkārši gribam šeit būt un redzēt, kā, acīs skatoties, kā viņi nobalsos pa budžetu. Pašvaldību vadītājs saimes plenāra sešu zāles klausītāju vietās tika nosēdināta pateicoties saimes priekšsēdētājai, kur atbalstīja, ka pašvaldību pārstāvjiem ir iespēja sekot līdz sēdei. Taču pavisam drīz pašvaldību vadītājs saņēma raienu par zaļu un sarkanu kartiņu rādīšanu saimes deputātiem. Tam sekoja vēl viens aizrādījums un izskatījās, ka pašvaldību vadītāji ir gatavi paklausīt. Taču izdzirdot par kārtējo pašvaldībām svarīgo balsojumu, pašvaldību pārstāvi nekavējās paust savu attieksmi. Lūdzu zvanu. Balsosim par 28. Deputātu Brigmaņu un Reizinieces Ozoles iesniegto priekšlikumu. Lūdzu balsošanas režīmu. Lūdzu rezultātu. Par 39 pret 52 atturas nav. Priekšlikums nav atbalstīts. Paldies, tā kā jūs neievērojat likumu, tad ir iespējas likumu ievērot man. Ievērojot saimes kārtības rulli, es jūs tātad informēju, ka mēs pārtraucam saimes sēdi uz vienu stundu. Saskaņā ar saimes kārtības ruļu noteikumiem publikā ir aizliegts izteikt piekrišanu vai nepiekrišanu vai citādi traucēt kārtību sēdes laikā. Šādā gadījumā sēdes vadītājs var izrādīt no sēžu zāles atsevišķas personas vai visu publiku. Es izjūtu, tādu attieksmi demonstrēšanu. Un tagad, pietiekoši ilgas esmu politikā. Tad tādas attieksmi demonstrēšana parādās, valdošām partijām tad, kad sākās, jo citas problēmas. No iepriekšējās pieredzes, tad, kad parādās tāda nereiķināšanās ne ar vienu, tas ir beigu sākums. Tas, ko man gribētos sagaidīt no valdības un arī saimes, lai viņi vairāk uzticētos pašvaldībām, vairāk uzticētos tiem cilvēkiem, kas tur strādā. Jo īstenībā ir tā, ka ja mēs sajūtam atbalstu no iedzīvotājiem, tad no valdības ir diezgan liela neusticība. Man liekas, šķiet, ka vēlme brīžiem veidot politiku, tur, kur varbūt tas nav vajadzīgs. Saime šodien neatbalstīja nevienu no pašvaldību interesējošiem jautājumiem, lai arī deputāti par tiem aktīvi debatēja. Pulksteni, ko mēs varētu pielikt te augšā, kas atskaitītu laiku līdz pašvaldību vēlēšanām. Es domāju, visiem būtu vieglāk. Tad tas pulkstenis tikšķētu un mēs zinātu, kā lietas notiek. Es tiešām gribētu redzēt, kā pie demokrātiskas valsts iekārtas un pie tiesiskuma un atklātuma koalīcijas sēdes vadītāji raidīs ārā visus teritoriālās pārstāvjus. Pulksteņkungs ir arī cits pants, kad neaizrāda sēdes vadītājiem. Nākamā gada budžetā iedzīvotāju ienākumu nodokļu sadales proporcija ir saglabāta pašreizējā apmērā. 80% no ieņēmumiem saņems pašvaldības, bet 20 valsts. Valdība iepriekš vēlēm piešķirt arī papildu dotāciju pašvaldībām 11,5 miljonu lātu apmērā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.